Re, viss ēters ir te! No kara postītās Ukrainas bēgļu gaitās kopā ar saimniekiem dodas arī mājdzīvnieki. Suņu audzētājs Tatjana un Veronika no Zaporižas Latvijā ieradās ar 12 suņiem. Sievietes neesot biedējas tālais ceļš ar dzīvniekiem, jo apzinājušās, ka daudz nežēlīgāk nākotnē iespējams sagaida dzimtenē. Šo dzīves priecīgo suni sauc Peru. Par to, ka vēl pirms pāris dienām piedzīvotas kara briesmas, apliecina vien saimnieču stāsti. Tatjana ar meitu Veroniku un 12 suņiem Latvijā ieradās no Ukrainas pilsētas Zaporižas, mērojot 2000 km. Lēmumu bēgt pieņēmušas brīdī, kad sapratušas, ka pārtika dzīvniekiem pietiks vien divām nedēļām. Ukrainā suņi cieši badu, mirst, ir pamesti novārtā vai guļ līdzās nogalinātajiem saimniekiem, bet šiem 12 ir iespēja turpināt dzīvot. Suņi jūtas labi, ir jau pieraduši, nomierinājušies, sakārtojusies ēšana, veselība, viņiem viss labi, ēd un dzīvojas. Šobrīd suņi ar saimniecēm apmetušies bijušajā Ogres dzīvnieku patversmes ēkā. Lai arī patversme jau divus gadus kā slēgta, tomēr tā šobrīd esot vispiemērotākā vieta, kur patverties. Šis ir labākais variants mums, jo suņiem ir voljēri, dzīvojam mežā. Suņi staigā, cik grib, ir ārā voljēri, nav jādzīvo būros vai tumšās telpās. Mēs siltumu nodrošinam, ūdens arī siltais ir, un kaut kāda arī virtuvīte ir, kur var ēst pagatavot, un arī kur palikt pa nakti. Tā kad tās minimālās prasības ir. Šobrīd sievietes cenšas palīdzēt draugam Maksimam, kas atrodas Ukrainā Bučas pilsētā. Viņa aprūpē nu jau var teikt bija 21 suns, trūks pārtika, medicīniskā palīdzība un suņi mirst. Lūk, šis ir krievu miers. Par laimi divas kritiskā stāvoklī esošos izdevies ar brīvprātīgo palīdzību nogādāt pie ārsta Kijevā. RTV sazinājās ar Viku, kas šobrīd ar suņiem atrodas ambulancē. Paldies Dievam, mums ir brīvprātīgie, kuri palīdz. Bučā mēs vēl brīvi netiekam. Tur palikuši vēl daudz suņi, audzētavā vēl 15. Buča ir atbrīvota un mēs cenšamies palīdzēt arī citiem dzīvniekiem. Mēs cenšamies, cik varam. Tatjana un Veronika savukārt meklē veidus, kā Maksim ar suņiem atvest uz Latviju. Viņš šonadēļ zaudējis arī tuviniekus. Sieva nomira un viņš viņu apglabā pie mājas pagalmā. Nezinām, kāds ir stāsts, kā tas notika. Vienkārši gribam, lai brauc uz Latviju, gribam vienoties ar cilvēkiem. Ukrainas suņu saimniecēm Latvijā sagādātas drēbes ir pārtika, kā arī sarūpēts ēdiens suņiem. Par nākotnes plāniem gan skaidrības nav. Viss esot jāsāk no sākuma, tiekot meklēts darbs, bet uz jautājumu atgriezīsies dzimtenē, atbilde nav viennozīmīga. Apzinās, ka arī pēckara situācija netik drīz būs droša. Un Veronikai taisnība. Teritorija joprojām būs mīnēta. Uz mežu nevarēs iet pastaigāties. Vakar atnāca ziņa, ka parkā uzsprāga mīna un vīrieti norāva plaukstu. Tas notika parkā. Bildē redzams, ka turpat blakus ir cilvēki tirgošanās letes. Tā kā suņiem ir dokumenti, Latvijā problēmas nesot bijušas. Esam kopā un drošībā. Tas ir galvenais, atteica Tatjana. Tikmēr Ukrainā tūkstošiem dzīvnieki iet bojā, mirs no bada un vienkārši atsakās doties rokās brīvprātīgajiem, jo sēro pie savu saimnieku līkiem. Dace Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija.